Narimana Dželjala arests notika ar safabricētu apsūdzību. Viņu nosūtīja uz cietumu Sibīrijā. Mājās palika ģimene, sieva un 4 bērni. Tikai šovasar apmaiņas ceļā Ukrainai izdevās viņu atbrīvot. Tie ir kadri ar atgriešanos no Krievijas ieslodzījuma. Tas bija šovasar jūnijā. Tagad mēs tiekamies Rīgā, kur viņš ieradies uz Krimai veltīto samitu un nu jau cīnās par citu likteņu biedru atbrīvošanu, jo izjūt viņa ciešanas kā savējās. Вот это абсолютно ни на чём не основанное обвинение. Šī absolūti nepamatotā apsūdzība, ka tevi aplēr mēsliem un iemērs tajā zeņķī, tas ir ļoti smagi. Un es vēl daudziem teicu, ka man bija vieglāk, jo es zināju, ko es daru, un es saprotu, par ko mani arestēja. Par to, ka es kopš pirmajām dienām nostājos pret okupāciju, par to, ka es aizstāvēju savas tautas intereses, aizstāvēju Ukrainas pilsoņu tiesības un pastāvīgi stāstīju par to, kas notiek Krimā. Par Narimana Dželjala atbrīvošanu iestājas ne tikai draugi un ģimene, bet arī starptautiskas organizācijas un ietekmīgi politiķi. Viņš spriež varbūt tāpēc sitienas un pazemojums, ko pats izjūtas cietumā, nav gatavs pat salīdzināt ar to nežēlības līmeni, kādu izjūta līdzbiedri. Kak ih vadīli na rastrieli, no strīļāli mīma. Kā viņus veda uz nošaušanu, bet šāva garām un tepat laikā smējās par viņiem. Tiem bendēm bija smieklīgi, viņiem tā bija izklēde, ka viņi tā ņirgājas par cilvēkiem. Kā spīdzināja ar elektrību, sita ar kulakiem, draudēja, ka nogalinās viņu tuviniekus, viņu bērnus. Maniem draugiem, ar ko kopā biju apsūdzēts, pateica, ja neparakstīs vajadzīgos papīrus, nogalinās pat bērnus. Kā saprotu, pat labam Krievijas cietumos ir 136 Krīmas tatāri, kur ir politieslodzītie. 136 tas ir oficiāls skaits, ko nofiksējuši mūsu tiesībsargi. Patiesībā ir milzīgs daudzums cilvēku, no kuriem dažus mēs zinām, bet ļoti daudzus pagaidām nezinām. Ir arī tādi, kuri negrib par sevi dot ziņu, jo Krievijas drošības dienests vispirms viņam pasaka, ja jūs tagad publiski stāstīsiet, kas ar jums notiek, tad būs vēl sliktāk. Baidās cilvēki, baidās. Pa vašam mnieņiju, jūsuprāt, kas ir pats briesmīgākais, ko Krievija pat labam dara Krimā? Самое страшное, что делает сегодня Россия. Visbriesmīgākais, ko Krievija šodien dara, tie nav aresti. Tā ir tikai redzamākā daļa, ko viegli var pamanīt un fiksēt. Bet grūtāk ir tas, ka attiecībā uz mūsu bērniem caur izglītības sistēmu un masu propagandas līdzekļiem Krievija okupētajās teritorijās maina Ukrainas pilsoņu apziņu, maina viņu identitāti, vienkārši izkropļo priekšstatu par labu un ļaunu, par to, kas ir taisnīgi un kas nē. Un mums jau ir situācijas, kad kāda Ukrainas pilsoņu daļa, kas ir okupācijā, viņu padodas tai propagandai, viņa sāk ticēt tam, ko saka Kremlis. Kāds ir jūsu priekšstats, cik Krimā pat labam dzīvo tādu cilvēku, kuri ar okupāciju ir pat ļoti apmierināti un kuri atbalsta Krieviju? Vai tas ir vairākums? Мне сложно сказать, что это большинство. Man ir grūti teikt, ka tas ir vairākums. Tas ir tāds spekulatīvs priekšstats, jo nav nekādu reālu skaitļu par to, kas ir atnākuši uz tā saukto referendumu 2014. Gadā. Nekur nekādā vietnē reālus skaitļus neredzēsiet. Tāpat laikā uz pēdējām vietējām vēlēšanām, ko Krimā nelikumīgi rīkoja okupantu vara, ieradās nedaudz virs 50%. Turklāt jāņem vērā, ka okupanti lietoja visas nelikumīgās tehnoloģijas, lai panāktu, ka cilvēki aiziet uz vēlēšanu iecirkņiem. Lūk, tās ir atbalsta līmenis pašreizējai varai. Tas netuvi nav tāds, kā dažkārt cenšas iztēlot. Un es esmu redzējis, ka cilvēki, pat tie, kuri ir atbalstījuši Krīmas okupāciju, kā viņi maina savu attieksmi. Man bija gadījums, kad biju vienā cietuma kamerā ar cilvēku, kurš 2014. Gadā aktīvi atbalstīja okupāciju, pacēla Krievijas karogu, vadīja kādu daļu cilvēku. Pēc tam viņš bija deputāts pilsētas padomē, un tad nonāca cietumā. Un viņš man saka, šai valstī demokrātijas nebūs. Ja tikšu no šajienas ārā, tad pārcēlšos ar ģimeni uz Eiropu. Es biju vienkārši šokēts, ka to saka cilvēks, kurš uz manu dzimteni atvedis ienaidniekus, atvedis ļaunumu un tagad grasās bēgt. Uz kurieni? Ne jau uz draudzīgo Ķīnu, ne uz draudzīgo Irānu, bet uz ienīsto Eiropu.
Tādēļ, ka Eiropa ir kas? Tur ir cilvēktiesības, tur ir kaut kādas iespējas normālai dzīvei un tamlīdzīgi. Lūk, kāda kvalitāte ir šiem cilvēkiem. Ņemot vērā pašreizējo situāciju, vai ticat, ka Ukrainai izdosies atgūt Krīmu tuvāko gadu laikā? Es nešaubos par to, nezīmēju nekādus laika rāmjus. Tomēr galvenais ir pielikt spēkus, lai mērķi sasniegtu. Nekad mēs nepiekritīsim mūsu teritoriju okupācijai un mēs pieliksim maksimālas pūles, lai tās atbrīvotu. Paldies jums par interviju.